Atklājušies sistemātiski jaunu sieviešu seksuāli izmantošanas gadījumi jauniešu organizācijā KID. Mēneša sākumā ziņots pēc Latvijas Radio un portāla Delfi kopīgā pētījuma. Nometnes, kuras organizācija veidojusi, vadīs Dmitrijs Bočarovs. Viņš pirms 10 gadiem iespējams seksuāli uzmācies nometnes dalībniecēm. Bočarovs ir arī darba attiecībās ar Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūtu un līdz šodienai vadījis institūta zinātnisko padomi. Šodien viņš padomē iesniedzis atlūgumu. Viņš atstāja savu amatu, jo viņš nevēlas kaut kādā veidā ietekmēt cietvielu fizikas institūta tēlu, reputāciju un mūsu darbību. Par apsūdzībām padomu uzzinājusi vien pēc pētījuma publicēšanas, un par Bočarovu sūdzības nav saņemtas. Viņš paliks amatā kā vadošais pētnieks. No Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūta darbinieku nav bijušas nekādas pretenzijas. Mēs domājam, ka šobrīd viņš var palikt savā amatā, jo šeit viņš nepasniedz. Viņš strādā starp pieaugušiem cilvēkiem. Pēc padomas sēdes ar Dmitriju Bočarovu sastapties neizdevās. Arī sazvanot komentāru gandrīz nekādu. Kāpēc iesniedzāt atlūgumu cietvielu fizikas institūtā? Lai ne, nu, bez komentāru. Nu, lai neriskētu ar institūta reputāciju. Kāda reputācija varētu būt? Vairāk nav komentāru. Paldies, izlabu. Bočarovs strādājas arī transporta un sakaru institūtā. Tur jau 2 gadus viņš par mācību spēku nestrādā. Arī tur sūdzības nav saņemtas. Viņš pats pirmais mums pastāstīja, atnāca un godīgi izstāstīja pirms, teiksim, parādījās šīs publikācijas un šī žurnālistu, tātad žurnālistu pētījuma rezultāti. Abu institūtu pārstāvi Bočarovu sauc par labu savus nozares speciālistu, bet stingri nostājas pret jebkādu neētisku rīcību. Aleksandrs Straumis, Sergejs Gerasimovs, Igors Stāts, Latvijas televīzija.